Re, viss ēters ir te! Līdz šā gada beigām jūrā netālu no Liepājas plānots pabeigt būnes būvniecību. Tā ir vienīgā šāda veida hidrotehniskā būve Baltijas valstīs, un tas funkcija ir apturēt smilšu pārvietošanos un krasta eroziju. Mērķis arī pasargāt Liepājas attīrīšanas iekārtas no ieskalošanas jūrā. Pagaidām gan acīmredzams efekts no gandrīz 7 miljonus vērtās būnes ietekmes uz krasta līnijas izmaiņām nav manāms, taču šodien vēl nav bijis arī lielo vētru, kas veicina krasta nobrukumus. Būnes, kas ir molam līdzīga hidrotehniskā būve, uzdevums ir pasargāt krastu no izskalošanas. Agrākos laikos tādas būvētas daudz vietu pasaulē un tikai pēdējos dažus desmitus gadu zaudējušas savu popularitāti augsto celtniecības izmaksu dēļ. Šāda pieeja krasta erozijas apsaimniekošanai viņi ir ļoti populāra bijusi kādreiz. Ja? Tātad tā ir viena no izplatītākajām erozijas ierobežošanas metodēm, tieši šādu te krastam šķērsnisku tādu moliņu vai tā saukto būnu ierīkošana. Tā ir Eiropā 19. Gadsimta beigās un 20. Gadsimta pirmajā pusē bija populārākā, varētu pat teikt. Baltijas valstīs Liepājas būna ir vienīgā, taču tam ir arī objektīvi iemesli, norāda eksperts. Piemēram, Igaunijā un Vidzemes piekrastē jūrmalā ir klāta vai nu oļiem vai rupju smilti, un jūrai ir grūtāk krastu noskalot. Savukārt Kurzemes rietumu piekraste ar savu izteikti smalko smilts struktūru jau vēsturiski bijusi vieta, kur jūra krastu erodē visvairāk. Un tieši Šķēdes jūrmalā atrodas Liepājas attīrīšanas iekārtas. Ja tās paņemtu jūra, jaunu būna pilsētai izmaksātu vismaz 5 līdz 7 reizes dārgāk. Tie ir vienkārši apstākļi, kas ir salikušies, ka tiešām ir šāds te ļoti svarīgs infrastruktūras objekts pilsētai, kas ir jāsargā. Liepājas būnes kopējais garums ir 225 metri. Projekta sākotnējās izmaksas bija plānotas turpat 5,6 miljonu eiro apmērā. Taču atsākoties darbiem pavasarī izrādījās, ka jūra būnes celtniecības vietā kļuvusi dziļāka. Sadārdzinājās arī celtniecības materiāli. Līdz ar to būna izmaksās par miljonu dārgāk. Sakara to, ka jūra paliek uz kādu metru dziļāk, protams, ir paliek neliels sadārdzinājums. Līdz ar to lielākais sadarzinājums mums paliek sakarā ar karu Ukraina. Ja? Un strauja pacelas cenas uz visiem materiāliem, uz metāla, uz akmeņiem, sakarā to, ka mēs vedam akmeņus no Zviedrijas. Ar mūsu pasūtēju viss bija veiksmīgi risināts, un projekts tuvojas, ka es jau saku, beigām. Darbus būvnieki plāno pabeigt pat vēl pirms viņiem noteiktā termiņa, līdz decembra vidum. Un lai gan uz dienvidiem no būnes jau manāms, ka liedaks kļūs mazliet platāks, attīrīšanas iekārtu vadītājs vēl vērā ņemumus rezultātus nemana. Pamatā vēl tās būnes darbības rezultāti vēl īsti nav redzami, jo nav bijuši šī gada rudens ziemas vētras. Jo pagādām jūri salīdzinoši mierīgi. Nākamgad Liepājas pašvaldība plāno arī izsludināt konkursu krasta nostiprināšanas darbiem posmā starp būnu un attīrīšanas iekārtu teritorijas dienvidu robežu. Argots Pakalns, Jānis Goldbergs, TV Kurzeme.